Kopš divu siltināto Jēkabpils pilsētas pašvaldības daudzdzīvokļu māju atklāšanas pagājuši vairāki mēneši, un iedzīvotāji arvien vairāk izjūt efektu. Mājas slimnīcas ielā 4 iedzīvotājs Guntis Salietis stāsta, ka arī iepriekš dzīvoklī nav bijis augsti. Mums agrāk arī nebija augsti līdz siltināšanai. Tāpat silti. Un tagad vienīgais, kā atšķirība, mazāk jāmaksā par to, ka mēs varam aizviest radiatorus cieti. Tomēr viņš atzīst, ka tagad dzīvoklī ir vēl siltāk nekā iepriekš. Jēkabpils namu pārvaldes ēku eksploatācijas un aprīkojuma nodrošinājuma inženieris Mirvaldis Ziediņš skaidro, ka mājas slimnīcas ielā 4 siltuma patēriņš tagad ir 13,6 MW mēnesī. Savukārt mājai slimnīcas ielā 2, kura ir identiska, bet nav siltināta, 36 MW mēnesī. Rēķini katrā dzīvoklī atšķiras atkarībā no platības un tā, kā tiek lietoti alokatori. Šajās mājās iedzīvotāji paši var regulēt siltumu dzīvoklī. Tas arī ir galvenais apkuras rēķinu samazināšanās cēlonis. Par pagājušo mēnesi man radiatori pilnīgi atslēgti. Es tikai sildos ar stāvu padiem. Un tāpēc 11 latu bija apkura pagājušo mēnesi. Do iepriekšā gadā varbūt kādi bija 30. Nu, bet par to īres maksa lielāka. Tā ir par 14 latiem. Rēķinā par īri iekļauta ikmēneša maksa par mājas siltināšanu un arī tā katram dzīvoklim ir atšķirīga atkarībā no dzīvokļa platības, logu un radiatoru skaita un citiem veiktajiem darbiem. Pašlaik Jēkabpilī ir nosiltinātas 3 pašvaldībai piederošās daudz dzīvokļu mājas – Slimnīcas ielā 4, Bebru ielā 30 un Dārzu ielā 5. Nākamgad tiks pabeigti siltināšanas darbi arī Nameja ielā 1. Lai gan rindā uz siltināšanu gaida vēl vairākas mājas, Mirvaldis Ziediņš skaidro, šo māju renovācija ir apdraudēta, jo kredītiestāde atteikusies sniegt aizdevumu, lai varētu sākt būvniecību. Eiropas reģionālās attīstības fonds finansē tikai 50% no projekta attiecināmajām izmaksām. Turklāt naudu fonds atmaksā tikai pēc būvniecības beigām, tādēļ namu pārvaldē renovācijas uzsākšanai līdzekļi jādabū jau tagad. Daudz dzīvokļu māju siltināšana ir nepieciešama gan līdzekļu ietaupījuma dēļ, gan komforta un mājas vizuālā izskata uzlabošanās dēļ, tomēr pārējās daudz dzīvokļu mājas pilsētā varēs renovēt tikai tad, ja tiks atrasts kreditēšanas mehānismus, kas ļautu iegūt nepieciešamos līdzekļus būvniecības uzsākšanai. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltens, Vidusdaugavas televīzija.